drošība. Nu re, interneta alfabēts ir pabeigts. Hurā! Lelde būs ļoti priecīga par šādu dāvanu. Bet mēs to ir pat jūs, dārgie draugi, pastāstīsim, kā mums gāja. Mācieties droši kopā ar mums aiziet. Burts S. Es zinu vārdu ar burtu S. Tikai nesaki uzreiz, ka nedar. Es tev paskaidrošu. Labi, apsolu klusēt un neko neteikt. Nu, tad beidzot. Jo zini, Vaifī, dažbrīd man jau bija bail ko teikt, jo tu visu laiku saki nedar, nedar, nedar. Zini, ar burtu S interneta alfabētā rakstām vārdu svešinieks. Svešinieks. Labi, lai būtu. Es zinu, kāpēc tam šajā alfabētā jābūt. Tad mūsu domas šoreiz pilnībā sakrīt. Super! Jo, zini, Leldē ir jāzina, ka tāpat kā uz ielas nedrīkst iet līdz svešiniekam, nedrīkst teikt savu durvju kodu, nedrīkst teikt, cik naudiņas ir krājkasēs sakrāts, nedrīkst teikt, kādas mantas tev ir mājās. Tieši tāpat kā to visu nedrīkst teikt svešiniekam uz ielas, to arī nedrīkst teikt internetā. Un tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Noguru no tik garas runāšanas. Ir ļoti daudz informācijas, kura nav jāsaka citiem. Un mēs jau nu pat iemācījāmies adrese, vārds, uzvārds, skola, kurā tu mācies, klase, kurā tu mācies, durvju kods, tāpat kā mammas vārds, tēta vārds. Svešiem cilvēkiem tas vienkārši nav jāzina. Un zini, internetā ir jābūt uzmanīgam, jo reizēm cilvēks saka, ka viņš ir sunītis vai kaķītis, viņš izliekas par to. Bet īstenībā tas ir tāds pats svešinieks, kā svešinieks uz ielas. Pat ja viņš raksta, ka viņš grib ar tevi draudzēties, ir jābūt uzmanīgam. Un zini, ir jābūt uzmanīgam ne tikai stāstot kaut ko, bet arī izvietojot fotogrāfijas. Skat, ja Una visiem pārsūta savu kladi, kur ir uzrakstījusi dzīvokļa numuru un vēl durvju kodu, nu gan. Una ir izdarījusi milzīgu muļķību, jo tā ir personīgā informācija, ar kuru, kā jau mēs šodien runājām, nedrīkst dalīties. Vaifī, mums jāraksta Leldē, lai viņa vienmēr ir uzmanīga.